Face of podkāsts sadarbībā ar Čomiņiem no BCS. Speciālais izlaidums, jā, nē, spēlē, Ziemassvētki nāk, jaunais gads nāk, pie mūsu Čomiņiem var likt, būs sniegs, nebūs sniegs, cik būs grādi jaunajā gadā, un tāpēc mēs ar Tomu izdomājām. Mums ir jāprunājās ar ekspertu, ar kādu, kas saprot, kas notiek laikapstākļos, un mēs zvanam Mārtiņam Spurim, vai ne, Tom? Jū, tieši tā, čau, Mārtiņ, tu esi, kā saka, jau pieslēdzies klāts, tāsti kādas sajūtas pirms svētkiem. Halo, čau, čau, Kasper, čau, Tom. Īstenībā riktīgi labas sajūtas, daudz darbi visādi nodot, un es jūtu svētku tuvošanos, neskatoties uz visiem tiem ierobežojumiem, kas ir, bet vispār šodien tieši domāju, man ir kaut kāda svētku sajūta, jā. Nu, redz, mēs arī gribam to svētku sajūtu saprast, jo man svētku sajūta ir tā, vai ir tas sniegs ir vai nav, tas baigo efektu dod, zin kā. Tāpēc mums ir arī, principā, jā, ne, sadaļāms ir īpašā daļa, un par Ziemassvētkiem, par to, vai sniegs vai nesniegs. Es uzreiz, Kaspar, tad lieku, kā saka, jautājumu vietā, ja? Labi, tātad Rīgā Ziemassvētku vakarā 24. Decembrī starp 4. Pēc pusdienā, un 12. Naktī, tātad 16:00 un 00:00, ja es ceru visu saprati, būs novērojams sniegs. Balts sniegs uz zemes, jebkur Rīgas teritorijā. Jā vai nē? Bet, kāpēc balts sniegs? Jā. Es domāju, ja kāds ir pagūs viņu samīdī, tad tas neskaitās laikam, ja? Zeltens sniegs, novērojams. Zeltens sniegs neskaitās. Balts sniegs būs vai nebūs? Nu, zin kā, ja tu man zvanītu ar Kasparu no rīta, tad es būtu teicis visticamāk, ka nē, jo prognozes bija tādas, ka Vidzemē Latgalē varētu būt, nu, principā vairāk uz Latvijas austrumu rajoniem, varētu būt tāds slapš sniegs, jo kopumā tā gaisa temperatūra tuvākajās, nu, kādās 10 dienās būs +2, +7 grādi, un, ja ir plus, tad īsti nekāds tu baigais sniegs no tā viss nesanāk. Bet šobrīd es skatos prognožu modeli, un viens prognožu modelis, kas ir Global Forecast System, kuru, nu, uz kuru bieži atsaucās, principā, laikaziņu diktori. Nu, šajā gadījumā es skatos pulksteni, piemēram, 6:00, un tur rāda, ka lielā daļā Latvijas varētu būt kaut kāds sniegs. Šeit es nevaru runāt par lielu daudzumu, vai ne? Visticamāk, ka nē. Bet tāds... mums šeit, man liekas, neinteresē arī liels daudzums. Rīga. Jautājums specifika ir kaut bišķiņ. Jā. Pārslīdzis, man liekas. Un es tagad skatos, nu, rāda tā, ka gaisa temperatūra varētu būt, nu, kaut kur ap to nuli, vai ne? Vietām, vai, nu, vietām. Virs 0 grādiem nedaudz, bet, nu, izskatās, ka kaut kāds tāds slapš sniegs iespējams varētu būt Rīgas pusē. Tā kā es nevarētu šobrīd pateikt, ka nē, 100% nav. Es, protams, nevaru arī pateikt 100%, ka ir būs, vai ne? Bet tā prognoze nedaudz varbūt ir pamainījusies. Katrā gadījumā lielāk iespējams... Dienu iepriekš? Mārtiņ, kas ir dienu iepriekš? Jo kā jau, lai tas sniegs arī paliek uz zemes, vajag jau bišku vēsāk, vai pirms tam? Jo te ir kā balts sniegs uz zemes. Tas nozīmē, uz mašīnas neskaitās, no leduskapja neskaitās, uz jūras cūkas. Eko, man ir jūras cūkas. Arī neskaitās. Principā vajag uz zemes. Tad vajag kaut kādu mīnusu pirms tam, ne? Jā, bišķiņ vajag, bet es teiktu, ka dienu iepriekš, nē, dienu iepriekš neko tādu nerāda. Skatos vēl vienu prognožu modelu, tur arī tā kā, nē. Nu, tiešām, jā, 24. Ap vakara pusi tā no, tur, es tagad teikšu, ciklons atrodas virs austrumiem, nu, tā prognozes rāda, un tur kaut kāds tāds tiešām slapš sniegs, nu, varētu būt. Bet mūs arī interesē galvaspilsēta, mums interesē Bolderāja purciems centrs. Mēs skatāmies. Nu, es varētu jums screenshot nosūtīt, kā te izskatās. Te izskatās lielā daļā Latvijas, visai Rīgai tur pāri varētu būt tie mākoņi, kur kaut kāds tas slapš sniegs varētu būt. Tāpēc es saku, ka, nu, kaut kāda sajūta, ka kaut, respektīvi, iespējamība ir. Tur jāskatās. Nu, tur jāskatās. Vienkārši jā, ja mēs no rīta būtu sazinījušies, es būtu ļoti pārliecināts, ka visticamāk, ka nebūs sniegs kāds Rīgā. Es teikšu tā, es ticu Ziemassvētku brīnumam, es lieku, ka būs. Tie ir Ziemassvētki, kad tad, ja ne tad. Cik ir, jā, cik var likt? Es tagad domāju, varbūt jā. daudz nē, tikai brīvos līdzekļus, visus tik tev ir.
Jā, nu, grūti teikt. Es īstenībā laikam teiktu, nu labi, nē, es neteikšu savu personīgo viedokli. Pēc kārtas rāda, ka iespējamība pastāv. Bet, nu, es vēlreiz atgādinu, slapšs sniegs, kas nebūs tur bieza sniega kārta un kaut kas tāds, bet kaut kāds procents var būt vietā Rīgā. Es nezinu, vai es tev palīdzēju. Es tomēr minēšu, ka nebūs, jo tu saki, mazi iespējamība visu laiku, tā prognozes rādīja, ka sniega nebūs, tagad pēdējās stundās ir parādījies, var būt kaut kas, kaut kā, kaut ko, izklausās, baigi slidena. Es tom piedot, man tavs Ziemassvētku brīnums nebūs, man liekas, ka galvaspilsētā bez sniega. Pie manis Siguldā būs stabili. Protams, tu jau no Siguldas, es tikai tāpēc, ka viņš no Siguldas ir, no Siguldas. Rīgā jums nav tur tā snieglēms, arī viņa nekad nav, tad šitos es dzirdēju, es teiktu. Labi. Nu. Jautājums tāds, bet jums reāli dar sniega pārsla, jeb kāda uz zemes, ja? Lai vienkārši, lai redzētu. Lai viņi noturās. Lai viņi noturās uz zemes. Ok, skaidrs. Nu, tagad es ar azartu arī gaidīšu Ziemassvētku vakaru. Zini, kā sliktākajā gadījumā var aiziet uz Skanstas ielu uz arēnu Rīgu, jo tur tā sniega kaut ir ārā. Pārlīst pāris sētai, bišķiņi samest spainītī, pabraukt kaut kur tālāk, izbērt ārā, sāfučēt aizsūtīt rekurs sniegs bija. Viss ir, sniegs ir. Nekā kas mums apiet, jā, viltnieks. Ej, braucam tālāk. Braucam tālāk, ne? Tad šito mēs esam plus mīnus izskatījuši, jā? Laižam tālāk uz 1. Janvāri, jaunais gads. Mums interesē, kā sāksies jaunais gads. Un augstākā Latvijas teritorijā reģistrētā temperatūra 21. gada 1. janvārī, tad jaunā gada 1. dienā būs virs 3,5 grādiem. Jā vai ne? Un es vēlreiz uzsveru, runa ir par gaisa temperatūru 1. janvārī. Virs 3,5, bet pagāju, atkal lokācija, atkal Rīga? Latvijas teritorijā, visā Latvijas teritorijā. Visā Latvijas teritorijā. Tā ir jebkurā no tām novērojuma stacijām, laikam. Jebkurā ir jābūt vismaz 3 grādi. Nu, vismaz vienā, lai būs virs 3,5 grādi. Kur mums ir tā siltākā vieta parasti? Pie jūras kaut kur Ventspilī? Jā, kaut kur Ventspilī, vai ne? Rucavā šodien arī uzskatīja siltumu. Nu, tā kā ir silts diezgan. Rucava ir tā, kur parasti baigi. Rucava ir kūrorts un Zosēna bija tas mīnus, ja? Jā. Precīzi. Nu, zini kā, man atkal jūs jāapbēdina, jo jūsu jautājumi paliek aizvien sarežģītāki tikai tāpēc, ka jūs aizvien attālinaties. Un jo tālāks periods, jo varbūt neprecīzāka šī te prognoze. Un šobrīd pēc Global Forecast atkal sistēmas, kuras skatos par Rīgas sniegu, man nemaz tik tālu tur nerāda. bet kopumā, ja mēs skatāmies dažādas citas, varbūt prognožu modeļus, tad patiesībā rāda, ka varētu būt pat vēsāks. Nu, ka gaisa temperatūra būtu ap kādu mīnus vienu, ka tieši pēc Ziemassvētkiem ieplūst tā augstā gaisa masa. Tas nozīmē to, ka prognozes vairāk rāda, ka visticamāk būtu zem 0 grādiem vietām vai ap 0. Un šoreiz, ja man būtu jāliek, es teiktu, ka nē. Man ir sajūta, ka varētu būt zemāka gaisa temperatūra un nesasniegs nemaz plus 3. Ja vien, nu, vienīgi tā Kurzeme, tā bišķiņa čakrē. Kurzeme ir vienmēr visu čakrē, man liekas. Jā. Nu. Es tīri, man liekas. Tie jūri varētu varbūt. Pēc pieredzes un ņuha es atceros, bija kaut kādi gadi 4-5 atpakaļ Ziemassvētkos maksimālākie dubļi jaunajā gadā mīnus 10 grādi. Mm-hmm. Tā kā es saku, mums būs kaut kas līdzīgs. Mums būs Ziemassvētki ar dubļiem un jaunais gads ar stabiliem mīnusiem. Es saku, man ir līdzīgs. Man ir līdzīgs. Es saku, nebūs. Virs 3,5 nebūs 1. janvārī. Es arī lieku, ka būs zem 3,5 un jūras cūka arī saka zem 3,5. Šobrīd vienā modelī rāda plus 1 Ventspilī, tā kā 1. janvārī. Tā kā es arī saku, ka nebūs. Būs ap 0 vai zem. Tas mums dar šajā stāstā. Šajā stāstā tas mums dar. Kaut ko noskaidrojām. Nu ko, Mārtiņ, paldies tev milzīgs, ka atradi laiku, lai pievienotos mums šajā Face of podcastu BCF jā, nē, spēles īpašajā izlaidumā. Paldies, ko zaicināji. Nu, vecīgi, kā gan savādā. Priecīgs tev svētku sieviņai, un lai viss izdodas. Franko, kā jums tur viss normāli? Viss normāli. Jā, ceram uz nākamo gadu. Ceram uz nākamo gadu. Mēs ar to arī ceram nākamā.
Sveiciens kaķim arī. Jā, sveiciens. Turās vēl? Jā, jā, viss normāli, viss trīs zeķis savā vietā, jā. Bet paldies jums arī priecīgi svētkus un lai tiem, kas liek uz likmēm, lai izdodas, lai kura tā arī būtu. Lai priecīgi tie svētki. Jā, jā. Labi, paldies tev. Čau, čau, Mārtiņ. Čau, paldies.